Tā dēvētais arktiskais augstums, kas piemeklēs Latviju, izglītības iestāžu darbam nav traucējis. Atšķirība vien, ka bargā sala dēļ šonedēļ ar katru dienu izglītojamo skaits kļūst arvien mazāks. Vakar dienu pēc apkopotiem datiem tie bija 8%, kas nebija ieradušies skolā. Un šodien ir 17% bērni nav ieradušies skolā. Pašvaldības izglītības speciāliste novērojas tendenci, ka ja ģimenē aug divi vai vairāki skolēni un jaunākais zemās gaisa temperatūras dēļ uz skolu drīkst neiet, tad vecāki mājās ļauj palikt arī otrai atvasei. Tieši vecāki ir tie, kam jāizvērtē, cik ilgs laiks bērnam jāpavada ceļā uz skolu un jāizlemj, vai ļaut viņam palikt mājās vai nē. Savukārt pirmskolas izglītības iestādes zelta sietiņš pavārei šodien bija jāgatavo teju par 30 pusdienu porcijā mazāk kā ierasts. Protams, šis bērns skaits ir krities, kurš vecāki pazvan un saka, ka dēļ augstumu nevar atvest vai nevar mašīnu palaist un nebūs. Un vai ir vecmāmiņa, kas pieskatīja jābrauc ar autobusu ar vienu vai ar otru, ja, no ciemupas vai tālāk kaut kur. Bet tas nav tā, ka tas ir masveidīgi, ja, jo mēs šodien arī esam... Ja mēs vidē kaut kā 150-160 nākam, tad mēs esam tagad 135 šodien. No bargā sala ir arī savs labums. To nespēja izturēt vīrusu, tāpēc var mazināties ziemas sezonai raksturīgā infekcijas slimību izplatība. Savukārt sinoptiķi brīdina, ka šonedēļ gaisa temperatūra vietā noslīdēs pat zem mīnus 30 grādiem. Turklāt tuvākajās 4 dienās Latvija varētu piemeklēt tāds augstums, kāds nav pieredzēts kopš 2003. Gada janvāra, kad Jaunpiebalgas novads Zosēnos tika fiksēts 2. Tūkstošgades augstuma rekords – mīnus 37,6 grādi pēc Celsija. Kristīna Putinceva, Zanda Tereško, Ogres televīzija.